iznācis lauksaimniecības nozares profesionālā žurnāla Agrotops jaunais numurs. Tajā lasiet, kur lauka gurķu šķirni labāk izvēlēties, kā sagatavot lauku un mēslot un kā novākt ražu. Bioloģiskajās saimniecībās Latvijā zemiņu audzētājiem visbiežāk nāks cīnīties ar pelēko puvi. Par auga aizsardzību un slimību ierobežošanu jāsāk domāt jau ierīkojot stādījumus. Līvānu novada Turku pagasta zemnieku saimniecības bezgalīgi astiņas saimnieks, jo piekto pavasaru laukos, kur kādreiz sēja graudus, tagad stāda kārkus šķeldes ražošanai. Izrādās ne tikai smilcērkšu augļiem, bet arī lapām un dzinumiem piemīt daudz svērtīgas īpašības. Pirmo reizi Latvijā tiek izstrādāts jauna veida profilaktisks preparāts uz smilcērkšu dzinumu bāzes. Nerads novada Mazzalvē notikušajos Latvijas gaļas lielopu audzētāju asociācijas rīkotajos Šarolē šķirnes jaunboļu demonstrējumos, lauksaimniekiem bija iespēja izvērtēt un iegādāties dzīvniekus darbam savā ganāmpulkā. Smiltens novada Variņu pagastā, Sija Palsa, nu pat nodot eksploatācijā jaunu fermu 490 govīm. Tajā sānu aizkarus regulē meteostāciju uz jumta, bet slaukšana notiek ar karuseļu tipu slaukšanas iekārtas palīdzību. Katrs, kam jāsaskars ar govis laukšanu, būs novērojis, ka nereti pēc slaukšanas aparāta noņemšanas tesmenī paliek ievērojams piena daudzums. Kāpēc tā notiek un ko darīt, lai tā nenotiktu? Tas viss un vēl daudz kas cits noderīgs. Agrotop jūnija numurā. Žurnāls Agrotops katram zemniekam un lauku uzņēmējam.